Tagad mazliet citādi pieeja, ne no paletēm, mazliet nopietnāk. Un kā tas varētu ietekmēt šādu iekškvartālu labbūtību? Ja? Tas ir tulkojums vārdam well-being. Ok, es tur mazreiz tādu dzirdēju, bet man likās varētu būt pietiekami interesanti. Par to pastāstīs Ligita Brēķi, kas šobrīd ir Mākslas akadēmijas dizaina nodaļas maģistra studenti. Un lūdzu. Es esmu Ligita Brēķi, un jā, es esmu no Mākslas akadēmijas vidas mākslas nodaļas otrā maģistrantūras kursa studente. Un es jums pastāstīšu par dizaina risinājumiem, kā tie varētu ietekmēt iedzīvotāju labbūtību Rīgas mikrorajonu pagalmos. Šī tēma man ir tūva, tāpēc, ka es to sāku izstrādāt jau bakalaura darba laikā, un es viņu arī turpinu tagad maģistra darbā. Un jā, tad sāksim ar šo attēlu. Kā jūs redzat, ka oriģināla funkcionālisma arhitektūras un pilsētu plānošanas tas princips ir bijis veidot šīs te plašās zonas, zaļās zonas, ap kuriem apkārt kārtojas tās bloku mājas. Un tā situācija Rīgā tagad ir tāda, jā, kad viņi tiešām ir šīs te plašās zonas, kuras ir tukšas, kvadrātveida laukumi, reti kopti zālieni, autos, kas ir piedzīti ar automašīnām, un piebraucamie celiņi, arī, kas ir tiek izmantotas kā stāvvietas, un visa šī tā mērogu un nesabalansētība veido cilvēkam svešu sajūtu. Līdz ar to arī, jā, tad varbūt depresīva noskaņa. Un es teiktu tā, ka jā, mēs tagad beidzot esam nonākuši pie tā, ka sākam domāt, ko mēs varētu darīt ar tiem mikrorajoniem. Un kaut kā ir sanāca, jā, ka mēs visu šo laiku mēs esam pamatuši tā kā novārtā, ignorējuši. Un jo, nu, tas mums, protams, saistās visiem tādām it kā nepatīkamām varbūt atmiņām, tādām negatīviem priekšstatiem par sociālismu kaut kādiem neizdevušiem eksperimentiem. Un tā, bet tomēr tā, nu, jūs jau zināt, jā, tā ir liela daļa Rīgas iedzīvotāju dzīvo šādos namos, un viņi vienkārši kļūst par graustiem, viņi iet bojā, un līdz ar to tā vide tiek degradēta, un tiek degradēta arī nu, tā, tie cilvēki, kas tur atrodas. Nu jā, esošā situācija ir tāda, ka tie pagalmi tiek izmantot lielākoties kā tās autostāvvietas, kas oriģināli, protams, tam nebija paredzēts, un arī visas tās modernās mašīnas, nu, viņas tiek liktas, kur pagadās, arī uz zālieniem un varbūt apstādījumiem dažkārt arī. Un tā lielākā problēma, es teiktu, ir tā, ka tā zona nav funkcionāli piepildīta un ir tukša, bezpersoniska. Trūkst labiekārtojumu elementu, elementāru jau soliņu, vai ne, tur, ja ir kaut kāds paliekas no kaut kādiem senākiem laikiem, tad arī tas īsti varētu neskaidīties kā labiekārtojums. Un tas viss, protams, pazemina to dzīves kvalitāti šajos rajonos. Un tad, ja mēs domājam par pagalmu un ielu, kā jēdzieniem, tad pagalms mums tomēr varētu asociēties vairāk ar tādu privāto telpu. Savukārt, to iela ir tā sabiedriskā telpa. Šajā gadījumā es domāju, ka tie iekškvartāli, vai ne, ir tāda pa pusē publiska, pa pusē privāta telpa, jo tā iedzīvotāji tomēr ir tie, kas veido šo te, tā ir viņa telpa, vai ne, tā ir viņa tuvākā zona pie mājas. Un tātad arī šī te publika tātad ir tie, kas veido šo te privātumu. Un tad sāk, ka tā vide nenodrošina šo te privātumu, viņa ir, viņā trūkst kaut kāds privātāks tēls un tā humānā kaut kāda sajūta, un cilvēki, tad viņi izmanto šo zonu tikai kā tranzitzonu, un
Un tad mēs nonākam pie tā, ka kāpēc tie cilvēki ir atsvešinājušies no sabiedrības un viens no otra, tas ir dēļ tā, jā, ka viņiem nav tās vietas, kur satikties. Viņi paskrien viens otram garām ikdienā. Un jā, tad tas uzdevums varētu būt tāds, ka ir jāveido šī zona publiskā, pusēji publiskā rekreācijas zona, kas spētu veicināt tos iedzīvotāju emocionālos un psiholoģiskos un sociālos procesus. Tad, piemēram, bērnu rotaļu laukumu, vai ne, vai būt kā piemērs tādām tikšanās vietām, tas ir tad, tā ir aktivitāšu zona, kur tiek, kur satieks vecāki un viņu bērni, un tā arī veicina tā, to viņu savstarpējo komunikāciju, vai ne. Bērni tur atrod draugus un vecāki atrod dombiedrus, un tad ir tā kā, jā, tā ir tā komunikācija platforma. Bet, nu jā, līdz ar to šis punkts, tikšanās punkts vairs nešķiet tik varbūt publisks, jo visi tie cilvēki, kas tur atrodas, ir tā kā savējie jau kļūst, vai ne? Nu, bet šādi bērnu un sporta laukumi, es domāju, nav arī risinājums, kas varētu veicināt to komunikāciju, jo viņi atbalsta tikai šauru to aktivitāšu loku un šauru tādu mērķa auditoriju. Jo tie mikrorajoni tomēr ir vieta, kur dzīvo ļoti daudz un dažādi cilvēkam ir dažādas intereses un dažādas vajadzības. Un tad es, piemēram, varētu izdalīt tādas vairākas mērķa grupas, kas ir tādi mazie bērni, ir jaunieši, ir pieaugušie, ir seniori un ir arī cilvēki ar īpašām vajadzībām. Un tā situācija tāda, manuprāt, ka tas labiekārtojums parasti ir, nu, neatbalsta. Visi šīs grupas, patiesībā ļoti mazu daļu no šīm grupām, viņš sniedz kaut kādas tā kā aktivitāšu iespējas. Un tas tātad uzreiz ir, sanāk, tās pārējās grupas tiek tā kā izolētas no tām, kurām ir tās aktivitātes. Un tad ne tikai neveidojas tā komunikācija, bet tie, piemēram, tie, bērnu, tie paši bērnu laukumi tiek izdomāti tieši ar tādu, kā tādu protestu, vai ne, kā, kāpēc viņi tur var iet, piemēram, jaunieši, kas izdomalē parasti tos bērnu laukumus, viņi tur, tas tā kā protesta akcija savā ziņā, ka viņi tur nevar uzturēties, viņiem tur nav ko darīt, tad viņi tajā, piemēram, pa nakti ņem un izjauc to visu. Nu jā, cilvēki sāk tā kā zaudēt tās savas starppersonālās komunikācijas prasmes. Protams, viens iemesls tam ir tehnoloģija attīstības un dažādas sociālie portāli, bet otrs iemesls tam ir slikts vidas dizains. Un jo cilvēks kaut kā ir sanācis tā, ka cilvēkiem vairs nav kur satikt vienam otru, ir lielveikali, ir kaut kādas varbūt atsevišķas aktivitāšu zonas, kas ir ļoti specifiskas, un jā, tur nav tā mērķa grupa dažāda apmaiņa, kas komunikācijas apmaiņa. Un tad, piemēram, pēc šī attēla mēs varam redzēt, ka tie cilvēki, kas ir varbūt vecāki gadgājumi, viņi varbūt neizmanto tās tehnoloģijas jaunās tik ļoti, bet viņi izmanto šo publisko telpu tieši kā iespēju to komunikāciju veidot ar saviem kaut kādiem kaimiņiem un apmainīties tam domā. Nu, un tad varētu uzdot vispār jautājumu, tad, nu, priekškam vispār vajadzētu veidot tādu vidu, vai ne, kas veicinātu to starppersonālo tā kā komunikāciju. Un, nu, atbildi tā, ka tomēr tā telpiskā vide ir diezgan lielā mērā arī nosaka to, ko, nu, mūsu iekšējās vidas to stāvokli, kā mēs jūtamies. Un, jā, tas mūsdienās tāda aktuāla problēma, jo viss tā, tas dzīves ritms cilvēkiem tik strauši ir, ka viņi pat nespēja vairs piesaistīt savu emocionālo kaut kādu to apziņu
kaut kādai vietai, un līdz ar to viņi ir pilnīgi atsvešinās. Viņiem tā vienīgā tā piesaista varbūt ir tas, vien tas dzīvoklis vai māja. Un tad dizaina uzdevums, es domāju, šajā gadījumā varētu būt tas, ka padarīt cilvēku apmierinātu un laimīgu tajā viņa vidē, bet izvairīties no, nu, neizolēt no vienam no otra, un kas ir pretējis tam ka cilvēkam kā sociālai būtnē. Un tas arī tad veicinātu to labbūtības iemantošanu cilvēkiem. Labbūtība, jā, no angļu valodas well-being ir saistīts tieši nevis ar kaut kādu mantisko stāvokli, bet ar tieši ar emocionālo un psiholoģisko labsajūtu. Un tas ir tad, cilvēks ir laimīgs un apmierinās, un galvenais, ka viņš jūtās piederīgs. Un labbūtības iemantošanai liela nozīme ir tieši šiem te sociālajiem procesiem. Un jā, tas, ka tad viņš rod to piederības sajūtu un kopības sajūtu, un viņš ir spējīgs. Tad viņš sev sāk identificēt kā pilnvērtīgu sabiedrības locekli, un viņš arī tad vadās pēc attiecīgajiem uzvedības modeļiem. Un tas ir tad arī, teiksim, spējīgs sadarboties ar citiem cilvēkiem un gatavību dot kaut kāds ieguldījumu, savu ieguldījumu, necerot to kā uz to kaut kādu atalgojumu, bet viņš saprot, tas ir tā kā sabiedriskais labums. Un jā, sociālai procesi arī dod cilvēkam to viņu iekšējo psiholoģisko līdzsvaru. Un lai attīstītu šādu piederības izjūtu, ir ļoti svarīgi veidot šo cilvēku miedarbību, iespēju viņiem tur satikties un veidot komunikāciju. Tad es to varētu nosaukt par tiem kā socializācijas rituāliem, jo jā, cilvēku tā kā pirmais miedarbības līmenis arī skaitā rituāla līmenis. Un tam ir arī liela nozīme tieši fiziskai klātbūtnei, jo tūlums ļauj apmainīties cilvēkiem ar tiem uzmanības apliecinājumiem, vai sasveicināšanos, vai apjautāšanos, kā iet, un tā tālāk. Jā, tas bija šo. Jā, šis ir tāds schēma, kā kopiena varētu veidoties, kā tie indivīdi, viņi sanāk kopā, un starp viņiem notiek tā komunikācija. Nu jā, un tad runāju tālāk par tiem risinājumiem. Es domāju, ka nu, protams, mēs tagad zinām, ka tādas nesakoptas, nolaistas vietas cilvēkiem šķiet draudīgas, un tur šķiet, ka notiek kaut kāda noziedzība. Un tāpēc jau ir tā situācija, ka tie cilvēki neusturās tajos pagalmos, viņi iet cauri pēc iespējas ātrāk. Un, tā ir tā problēma, ka nav tā komunitatīvā tīklojuma starp tām ēkām, un brīvais zemes laukums ir tāds bezpersonisks. Un jā, tad šī attēla man novērojama publiskajā vidē, kur ir šie objekti, kas ir vienā gadījumā tā ir skulptūra, un citā gadījumā tas ir vienkārši kaut kāds vecs celms. Bet cilvēki viņus izmanto, viņi miedarbojas ar šiem objektiem radoši. Tāpēc es domāju, ka pēc šādas principa tas ir objekti, nu, tā, es domāju, inovatīvi, jā, ka cilvēks nevis viņam pasaka, kas tas ir par priekšmetu priekšā, bet viņš pats izvēlās, kāda viņam funkcija ir. Un, piemēram, arī no ārzemes kaut kā piemēriem es varu minēt šos, piemēram, soliņus, varētu viņus nodibināt, vai objektus, dizaina objektus. Pasaules pieredze rāda, ka ir tomēr svarīgi veidot tos publisko telpu, urbanu dizainu, kā vietu, kur cilvēkiem socializēties, būt interaktīviem, un tas tiek bieži vien panākts ar tīri plastiskiem līdzekļiem, varbūt tēlnieciskiem, ritmu, līniju, tektoniku, gaismēnu, spēles, gaismu.
Tas viss piesaista cilvēkus tā kā, no sākuma miedarboties ar to objektu, bet tad viņš sāk arī miedarboties ar tiem cilvēkiem, kas vēl atrodas tur. Tad mūsdienās tā kā sabiedrība ir mainījusies, un šie mikrorajoni, viņu tās funkcionālais sākotnējais risinājums vairs nav aktuāls. Tāpēc, tāpat kā ir mainījušies arī priekšstati par darba vietas dizainu, kur ir, piemēram, radošās telpas, jūs zināt, Google un Facebook interjeri, tad es domāju, ka arī iekšpagalam varētu būt šādas platforma, kur tiek veidotas radoši objekti, kas sniedz dažādas funkcijas iespējas cilvēkiem interpretēt pašiem. Un, protams, universālais dizains ir ļoti svarīgs aspekts šajā visā dizaina principu ievērošanā, jo tas pagalams tā ir cilvēka tuvākā ārtelpa, kur viņš var doties, un, piemēram, tādiem vecākiem cilvēkiem un cilvēkiem ar invaliditāti varbūt viņi nevar nekur tālāk aiziet kā tikai ārā no mājas, tāpēc šādai vidē ir jābūt pieejamai jau pie pašām mājas, tas pie mājas vienai zonā. Un nemaz varbūt neizveidoja kaut kādas milzīgas struktūras, bet salīdzinoši vienkārši kaut kādas pat neitrālas objektas. Un jā, nobeigumā varētu ieteikt, protams, šis būtu jāveido kā starpdisciplināru kaut kādu progresu, ne, procesu, bet jā, es piedāvāju to, ka rekreācijas zona tomēr ir jābūt visiem pieejamai, kas integrē visas mērķa grupas, lai viņas varētu būt klātesoši vien otrai un līdz ar to veicināt šos sociālos rituālu apmaiņu. Jā, paldies. Paldies, Ligita. Domāju, ļoti veikli ievadīja tēma par to, kā telpa nosaka sabiedrības uzvedības modeļus un lai šie pieminētie rituāli varētu notikt, ir jābūt skaidriem noteikumiem, kā mums jāuzvedās. Un lielā mērā šos noteikumus diktē arī tā vide, kurā mēs esam. Kā jau iepriekšējā sadaļā mēs konstatējam, nav jau tā, ka mums trūktu telpas starp ēkām, un nav jau tā, ka tā nebūtu publiska. Viņas noteikti ir, tikai nav īsti skaidrs, kā tajā uzvesties.